Mazāks nekā iecerēts un vēlāk nekā plānots, bet bija. Lai šajā svētku dienā uzsvērtu NATO klātbūtni Latvijā, šodien virs Jūrmalas notika militāro lidaparātu grupas zemais pārlidojums. Vairāk stāsta Krišs Kairis. Lai gan sākotnēji bija plānots, ka mācībās piedalīsies vairāk lidaparātu, aviācijas entuziasti šeit pludmalē beigās sagaidīja tikai divu lidmašīnu pārlidojumu. Zemes pārlidojums pie pašas Jūrmalas pludmales veica transporta lidmašīna M28 un lidmašīna MC-130J Herkules. Tikmēr mācībās nepiedalījās lidmašīna AN-2 un helikopteri UH-60 Black Hawk. Gaisa spēku komandieris Viesturs Masulis notikušo sauc par neprecizitāti. Šis pārlidojums uz Jūrmalas arī bija paredzēts šādā formācijā. Bija vēl paredzēts divi Black Hawk. Bet šāli viņiem ir, teiksim, viņi jau gatavojas jau nākamajām jau mācību ciklam, kas vispār mācības paredzēts līdz 29. jūlijam. Šo mācību mērķis bija paredzēts par godu Līgo un Jāņu svinībām, lai atzīmētu vienotības starp vairāku NATO partneru valstu karavīriem un lidotājiem. Lidojumā piedalījās ASV un Vācijas lidmašīnas. Alianses dalībvalstu lidotāji piekrita un arī, nu, teiksim tā, izvēlējās arī šo dienu, speciāli ar nolūku, lai mūsu tautai parādītu alianses klātbūtni un to arī, ka mēs neesam vieni. Latvija ir alianses sastāvdaļa, NATO sastāvdaļa un viņi vienmēr būs klāt gan priekos, gan bēdās. Lidmašīnas Latvijā piedalās gaisa un sauszemes spēku apmācībā, kur laikā tiek trenētas prasmes integrēt gaisa kuģis speciālo operāciju atbalstam uz zemes, pilnveidojot gaisa atbalstu koordinātoru spējas veikt pilna spektra gaisa operācijas daudz nacionālā vidē. Krišs Kairis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.